Ideju par leģendārās un patriotiskās latviešu literatūras klasiķa Rudolfa Blaumeņa balādes Tālavas taurētājs ieterpšanu mūzikā komponists Arnis Mednis lolo jau sen. Pēc ilgas slimības viņam radās spēks un apņēmība uz Latvijas valsts simtgadi pabeigt sen iecerēto skaņdarbu un veltīt to visiem valsts patriotiem, īpaši Zilā kalna Martai. Man likās, ka viens patriots kaut kā ir aizmirs, jo tomēr tas viņas moto, mans zelts, man tauta tā gāja caur visu viņas dzīvi. Bet principā es veltīju to visiem patriotiem, visiem, kas ir pašaizliedzīgi kaut ko darījuši tautas labā. Dzējas vārdi, mans zelts ir mana tauta, mans gods ir viņas gods, lai paliek mums kā vadotīvs mūsu nākamajiem 100 gadiem. Manī šodien ievibrēja tāda vienotība, tāda vienotības sajūta ar visumu, ar tautu, ar cilvēkiem. Koncertu uzvedums vēl šodien rīt un parīt skatāms Rīgas Svētā Jāņa baznīcā, bet pirmie klausītāji to dzirdēja jau aizvadītajā svētdienā Lāčplēšdienā. Sajūtas, kuras vispār ir jāuzgaida, lai viņas iedzīvojas. Ļoti skaisti, bet mēs domājam, ka vēl tikai pirmā daļa beidzās. Bet tas ir viss. Anete Lesīte, Zigur Ceicēns, Latvijas televīzija.